Sveiks, Jānis, sveicināt skatītāju no Parīzes. Vislielākais sasprindzinājums no drošības viedokļa, protams, bija spēļu atklāšanas laikā. Tad ielās bija 45 tūkstoši policistu. Tagad vidēji ap 30 tūkstošiem, bet, nu, protams, turpinās arī karavīru klātbūtne. Un saskaņā ar Francijas radio teikto, tad Francijas izlūkdienesti ir identificējuši kādu duci ISIS grupējumu līderu Turcijā un Sīrijā, kas pēc būtības spēja kurā laikā aktivizēt teroristu latentās, jeb guļošās grupiņas te Francijā, tāpēc riski saglabājas. Es vaicāju arī Latvijas prezidentam, kuram ir ļoti liela pieredze būt pasākumos ar īpaši augstu drošību līmeni. Kā tad šeit ir salīdzinājumā ar citur pieredzēto? Bet jā, RANO ģenerālās asamblējas sanāksme Ņujorkā, kur faktiski sapulcējās teju 200 valstu valdību vadītāju ministri NATO samitiem. Nu, man jāsaka, vakar aizvakar man bija tāda sajūta, ka tik plašus drošības pasākumus un tik daudz policijas, žandarmērijas, armijas. Man jāsaka, es kaut ko tādu vēl neesmu pieredzējis. Tiek īpaša uzmanība te pievērsta Ukrainas un Izraels komandu drošībai, jo tās, protams, ir pakļautas lielākiem riskiem. Piemēram, Izraels sportistiem ir dienakts apsardze, kas viņiem ir atbraukusi līdzi, un tā ir pēc 1972. Gada spēlē Minhenē vienmēr, jo toreiz par ķilniekiem tika saņemti un gāja bojā 11 Izraels sportisti. Un arī franču policija, protams, nodrošina pastiprināt apsardzi un arī eskortu uz sacensību vietām. Un Parīzē ir arī bijuši protesti pret Izraels sportistu piedalīšanos te olimpiskajās spēlēs, prasot, lai Gāzas kara dēļ Izraelu izslēdz no spēlēm līdzīgi kā Krieviju un Baltkrieviju. Bet, nu, kā mēs atceramies, tad lielākais drošības incidents bija piektdien no rīta, kad tika sabojāts ātrgaitas vilciena līnijas, bet tās un tagad ir salabotas, un rīt visa vilcienu satiksme ir atpakaļ ierastajās sliedēs, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē.